No piekdienas līdz svētdienai šajā nedēļas nogalē no Tukuma līdz Liepājai norisināsies FIA Eiropas rallija čempionāta un Latvijas rallija čempionāta posms Tetrallija Liepāja. Jā, nu ko, šobrīd atkal sazinamies ar Tetrallija Liepāja direktoru Raimondu Strokšu, šoreiz pa telefonu. Labrīt. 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 Jā, nu kāda gatavība šorīt zemais starts pirms rallija jau ir ieņemts? Zemais starts ir ieņemts diezgan pamatīgs un vakar faktiski jau lielākā daļa ekipāžu aizvadīja visā kurzemē testus, faktiski visu kurzemi jau rībēja vakar, tie bija treniņu braucieni, lai šie te ārzemi braucēji sajust mūsu ceļu specifikumu, lai sagatavotos sacensībām, un šorīt no rīta viņi dosies visi jau iepazīties ar faktiskajiem rallija atrumposiem, tā kā zemais starts ir ieņemts diezgan pamatīgs. Jā, zinām, kā Liepājā un Talsos atgriežas arī pilsētas ātrumposmus. Kā jūs kopumā raksturot visus ātrumposmus, vai tie būs tādi izaicinājumi sportistiem, un cik interesanti tos visus vērot būs skatītājiem? Izaicinājums sportistiem būs pilnīgi noteikti, jo liela daļa šī gada maršruta sportistiem būs jauna. Arī tiem, kas brauc pie mums regulāri, lielākā daļa būs jauna un būs pilnīgi jāveic jauna pieraksti. Un, teiksim, tā būs vajadzīgas jaunas iemaņas, jo ceļa specifika mazliet atšķirsies. Tās iet runa par Tukumu un Kuldīgas novadiem. Un plus pāri visam mums vēl ir tā lieta, kad labu laiku Latvijā nav līdz lietas. Un nezinu, ko jūs šodien sācīsiet laika prognozē, bet tas mums arī mazliet rada tādu izaicinājumu, jo putekļi ir diezgan pamatīgi, un tas sportistiem arī varētu sagādāt vienu otru izaicinājumu. Un noteikti jāpajautā šajā rītā arī, kas ir būtiskākais, kas jāņem vērā skatītājiem, lai tad visi kopā varētu tiešām priecīgi, droši un pēc iespējas patīkam arī baudīt rallī. Nu, skatītājiem pilnīgi noteikti jāņem pamat lietas vērā, un tās rallijā pilnīgi vien var būt drošība. Trasē atrodas ļoti daudz drošības tiesnešu, un viss trasē ir nolentot un ir izietots norādes. Un galvenais aicinājums pilnīgi vien var būt klausīt šiem tiesnešiem un atrasties tikai vienīgais daļajām lentām, kur ir atļauts stāvēt, un papildus visam ir, protams, šī te uguns bīstamība, un vienkārši aicinām visus rallija apmeklētājus būt uzmanīgiem, jo jebkura lieka maz dzirgs vēl šobrīd var izraisīt nepatīkamas lietas, un vienkārši esam uzmanīgi un kopā droši